Aizvadītās nedēļas izskaņā Daugavpils iedzīvotājiem un viesiem bija iespēja vērot, kā vienības laukumā esošās lieldienu olas tiek ietērtas jaunā mākslinieciskā veidolā. Šādi aizsākās akcija Mākslas pieskāriens, kas līdz maija sākumam turpinās radīt svētku noskaņu dažādās pilsētas vietās. Katoļu un luterāņu lieldienas ir jau nosvinētas, bet tā kā ievērojama daļa pilsētas iedzīvotāji ir pareizticīgie un vecticībnieki, kuri lieldienas svinēs 2. maijā, Daugavpils pilsētas domas vadība nāca klajā ar ierosinājumu izveidoto lieldienu noformējumu saglabāt ilgāk, radot unikālu dāvanu pilsētas mikrorajonu iedzīvotājiem. Vairāku dienu garumā pilsētas centrālajā laukumā notika lieldienu olu apgleznošana. Savu meistrību radošās akcijas ietvaros demonstrēja nevien Daugavpils mākslinieki, bet arī mūziķi, Daugavpils teātra aktieri un citi sabiedrībā pazīstami daugavpilieši, kā arī pilsētas iedzīvotāji, kas nevarēja paiet garām un arī pauda vēlmi iesaistīties svētku noskaņas radīšanā. Akcijas rezultātā bija radīta vairāk nekā 20 unikālu mākslas darbi. Katrs no tiem tapā ar pavasarīgiem labā vēlējumiem ikvienam daugavpilietim. Pavasarī labas domas, mieru šajos visos apstākļos, kas mums ir, stipru veselību, un baudam dzīvi, priecājamies par visu, un baudam sauli, baudam mīļos cilvēkus apkārt, un smaidam, smējamies, priecājamies. Mani hudožniki, mēs prosto žiteli našo daugavpilī. Ejot garām, ieraudzījām, kā šeit apglezno šīs skaistās olas. Pajautājām, vai arī drīkstam, un te nu mēs esam. Mums uzreiz iedava krāsas un notiņas un ļāva izpausties. Mēs ar meitu neesam nekādas mākslinietas, vienkārši mūsu brīnišķīgās pilsētas iedzīvotājas. Bet gribējās atcerēties bērnību, un tā nu mums tapuši šie cāļi. Nezinu, uz kuru mikrorajonu aizceļos mūsu ola, bet tik vienam, kas to ieraudzīs, novēlam, lai notiek svētku brīnums. Gluži kā zelta ziltiņa piepilda vēlēšanos. Arī mūsu trīs cālīši palīdzēs gaišām domām kļūt par īstenību. Ļoti gribas, lai ir labs noskaņojums, tāpēc es arī zīmēju divus cilvēkus, kas apskauj sauli, bet viņu rokas ir sirds formā. Tādā veidā es gribu novēlēt visiem to labāko un pozitīvo, labu noskaņojumu, pavasari un, protams, dzīves prieku. Lūk šādu noskaņojumu gribas radīt, jo cik ilgi galu galā jau var sēdēt mājās. Līdz 25. aprīlim apgleznotās lieldienu olas būs apskatāmas vienības laukumā, bet pēc tam tās tiks pārvietotas uz pilsētas mikrorajoniem, kur arī priecēs daugavpiliešus līdz maija sākumam. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.